Re, viss ēters ir te! Nu, tās ir Karmens beigas, tas ir tas, kad viņi jau ir nodurti. Tur ir tās traģika iekšā, viņi jau karājās roka tā bez dzīvības. Ir jāiztēlojas, kā gleznotāja Inta Celmiņa strādā. Skano per Karmenu mākslinieca glezno savas izjūtas par kaislīgo tēlu. Viņas darbnīcā mūzika ir klatesoši vienmēr. Tas jau no jaunības gadiem, kad kopā ar vīru gleznotāju Eduardu Grūpi kopa savu garu arī klausoties mūziku. Es gribu tās skaņas kā pārklājās vienu pār otru, tāpēc arī tā tehnika ir tāda, ka tie uzlicieni pārklājās un tie virzieni iet tā un šitā. Un arī sākumā man patīk, ka mūzikas instrumenti ir tik skaisti, bet tos glezno grūpi, tos es neaiztieku. Inta Celmiņa pieteica sev mākslā 20. Gadsimta 70. Gados un izstādē pateikt nepasakāmo aplūkojumu darbi līdz pat šim laikam. Viņas zīmes gleznās ir atpazīstams, īpaši mēnesis un tā gaisma. Mums ir lauku darbnīca, lauku māja, un tur naktī, ka iziet ārā, nu, tas koku kulises tādas bija, un tā mēnesis gaisma bija tik apburoša, ka es stāvēju un no rīta sāku gleznot. Viņa ir mākslinieca, kas ļoti izjūt to, kura neglezno ar prātu, bet kura glezno ar emocijām, ar pārdzīvojumiem. Ar prātu ir tehnika, tehniskie paņēmieni, kā izmantot sodrējus, lai veidotu faktūru krāsā, tādas tīri tehnoloģijas lietas. Skaistas un trauslas ir Intas Celmiņas princeses. Meitareiz uzzīmēja mazu zīmējumu un mākslinieci šo tēlu aizņēmās uz mūžu. Te formā var strādāt visu mūžu, jo tu var izteikt to savu sievietes būtību ar tādu naivu. Viņa var būt priecīga, viņa var būt skumja, viņa var būt traģiska. Tas ietver visu. Un man bieži princeses ir ar apaļām galvām, kas reizē ir mēnesis, reizē princese un reizē saule var būt. Man ļoti tuva ir princese, kas Pele, kurā rozā ar pelēko. Tur arī tā faktūra un krāsu attiecības, un nu, tas tā fascinē, un tā ir pateikt nepasakāmo. Gleznotāja Inta Celmiņa skaista raksta, un viņas eseja kopā ar gleznām ietverta krājumā. Izstādi pateikt nepasakāmo aplūkojumu Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenās ēkas otrajā stāvā. Ilze Strenga, Oto Elts, Latvijas televīzija.